Sauriešos vairākas dzīvojamās mājas var iebrukt zemes dzīlēs vai ūdens krātuvē, jo tās atrodas derīgo izrakteņu atraģņu tūmā. Speciālisti bažas izteica jau pirms mēneša. Iedzīvotāji ir satraukti, jo sauriešu karjerās strauji ceļas ūdens līmenis, tāpēc plūst arī mājas. Taču pašvaldība nedēļa pēc nedēļas atliek zemes dziļu pētījumus un notagrāvju izbūvi. Stāsta Zando Zobalode. Sauriešu ciemā aplūdušas pat tās mājas, kas atrodas vairāk nekā 100 metrus no ūdenskrātuves. Šie nav ierastie pavasara plūdi. Ūdens līmenis sauriešu karjerā strauji sāka celties pirms 3 gadiem. 2008. Gadā karjeras pārtrauca savu darbību un karjerā kaļķekmenis ieguve notika zem gruntsūdens līmeņa, tāpēc karjera apsaimniekotāji regulāri atsūknēja ūdeņus. Ūdens ceļas no pazemes, no zem ūdens atradošiem avotiem, kurus savā laikā attaisa izraka tātad ģipšakmenis ieguvēji. Viņi ir izrakuši dziļāk par to zonu, kur vajadzēja rakt. Pirmais trauksmi sāka celt sauriešu iedzīvotājs Vladimirs Atamančuks. Vēstules topiņu novada domē viņš uzrakstīja 3 gadus pirms ūdens sāka ieplūst viņa mājā. Atbildi joprojām neesmu saņēmis. Veidojot sižetu pirms mēneša, mājas saimnieks pa savas mājas pagrabu pastaigājās gumijas zābakos, tāpēc šoreiz arī mēs esam sagatavojušies. Taču izrādās mani gumijas zābaki ir krietni par īsu, jo mēneša laikā ūdens līmenis ir cēlies vairāk nekā par 20 centimetriem, un ja es spēršu kāju līdz zemei, tad ūdens būs pāri celim. Vladimirs Atamančuks, lai nokāptu pagrabā, tagad mugurā velk zvejnieku ekipējumu. Nevar ūdeni atsūknēt, jo tas pieplūst nepārtraukti un ļoti intensīvi, bet līdz ar ūdeni arī tāda kā balta emulsija. Man ir aizdomas, ka zem mājas izskalojas grunts. Arī Silvijas un Māra pagalmā karjeras ar katru dienu lēnām, bet pārliecinoši tuvojas mājai. Pagrabā ūdens tiek sūknēts nepārtraukti, taču līmenis tikai paaugstinās. Tā kā derīgo izrakteņu ieguves vietās tiek novēroti zemes nogruvumi, Stopiņu novada doma piekritusi organizēt izpēti un zemes urbumus. Taču nedēļa pēc nedēļas šie darbi tiek atlikti. Pašvaldība karjeram uzbūvējusi slūžas ūdens novadīšanai Piķurgas upē, taču tās netiek izmantotas, jo nepieciešams vēl viens grāvis. Tas vienkārši dzene izmislimā, ka kārt jau reizi, kad nonāk jau līdz tam, kad vienošanās šobrīd šodien varētu sākt rakt grāvi, atkal uzliek kārt jau reizi, uzliek konkursu, divas nedēļas tagad visi sēdēs, urbinās degunu un gaidīs, kad pieteiksies labākais pretendents. It kā jau viņi saka, ka viņi dara. Ja, bet tā darīšana ir tajā papīra līmenī. Jau šobrīd varētu laist, un tas ūdens daudzums nav tik milzīgs, ka Piķurgu viņus nepaņemt pretī. Stopiņu novada mērs Jānis Pumpurs tikšanos ar televīziju uzskata par laika šķērdēšanu. Sarunāt interviju ar novada vadītāju ir 7 reizes grūtāk nekā ar attiecīgās nozares ministru. Mūsu saruna tiek atlikta uz nākamo nedēļu. Iedzīvotāji teica, ka šis fakts ilustrē viņu komunikāciju ar pašvaldību. Zandozola Balodi, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.